vērtēt šī gada konkursu Mister Misteris Jelgava? Vērtēju ļoti labi. Viss ir izdevies tā, kā mēs bijām ieplānojuši. Mēs bijām gatavi praktiski mēnesi apakaļ, jau filmu visu bija iemācīts, un mēs bijām droši par to, kas mums ir jādara uz skatuves, un tāpēc nebija ne stresa, nekas, kas nesanāks. Un kas pēc jūsu domām šī gada konkursā bija atšķirīgs no citiem gadiem? Tas, ka beigās mēs uzlikām tā kā, tādu vienu iznācienu pārsteigumu, tas bija retro stils. Tas ir neierasts un tāds vēl nav bijis konkursā, kad ir kaut kas. Parasti ir gala noslēgumā skaistas klēdes un vakar tērpi, bet šoreiz mēs uztaisījām kaut ko interesantu, lai tas ir tiešām šaus. Labi, paldies jums! Tātad, Mister Jelgava 2011 ir Juris! Līga! Kas jums patika šī gada konkursā vislabāk? Vislabāk man patika fotosesijas, bet bija arī interesanti iet atlētikā trenēties un visu kaut ko citu. Savukārt man vislabāk patika fināli, jo šeit bija gan atbalstītāji, gan priekšsumi. Gan viss bija izdevies un nostrādājies uz galam, tādēļ noteikti saku fināls. Un kurš no konkursa uzdevumiem sagādāja visvairāk grūtības? Visvairāk grūtības sagādāja noteikti tie treniņi sākumā. Bet nu, pēc tam jau pieradu un tālāk jau bija vieglāk. Un tev bija kāds grūtības? Nu, labi, es varētu atzīties, tā kā nelielas grūtības bija sakarā fiziskajām nodarbībām un pārbaudījumiem. Taču beigās mēs jau redzējām, ka viss izdevās un nebija tik lielas grūtības. Un viss tika nostrādāts. Viss bija kārtībā. Labi, paldies jums! Aplausi! Uzvarētāji!